Labrīt visiem! Un kas mums šodien stāv pie mājas? Jeep Grand Cherokee. Krūtākā versija Summit 16.4. Mēnesis. Un tāds aparāts ļoti, ļoti interesants. Jā, paskatās uzreiz, tas ir plasmas. Nē, iespiest var, tu redzi, jau kā viss labojās. Iepriekšējais Grand Cherokee, tas tieši tāpat kā 8. Gada Voyagerim. Tik plasmasīgs uztaisīts, pilnīgi tāds neko nesaistīja. Šitam tā apdarīta tāda jau forša griestiņa, tāda melnie un tāds ar kārtu izskatās smukāks un pilnāks. Nav tāda tukšā plasmasa bunģa, te vispār viss ir mīksts un smuki. Braucam kaut kur uz tukumu pēc smukuma. Valume. Noņemšu. Startu spiežam. Viss bīdās, viss iet. Liekam, davai opciju. Viens. Divi tur jau lielāks cilvēks, viņš sēž pie stūras, tad jau ir. O, vispār zemē nobrauc. Apstīst, kas mums te pa opcijām visādām ir. Varam pacelt augstāk, lai patik zemi sēdēt. Reāli ceļās arī. Priekšu pa priekšu. Saimnieks teica, ka no sākuma to visu izmantojis, bet pēc tam viņš saka, nē, tas nav. Nebija nav aktuāli, jo viņš saka tā, pat vidēji, jo paņem automātisko uzliec un viss, bet paspēlēties interesanti. Viņš saka arī šitien visur, kur uzliec uz smiltīm, uz gubļiem, uz visu, tas viss ir ļoti, ļoti, pats viņš nostabilizējās tā, kā viņam vajag, un viss ir kārtībā. 104,3 valume, braucam dzīvē. Labi, kā aizbrauktu gandrīz uz tukumu un spīdolas drasti gandrīz palaidu garām. Iebāzāmies sporta režīmā. Es domāju, ka tas ir pareizi sporta režīms. Tad mums obligāti vajag notestēt, ko viņš labu mums parādīs. O, jā, jūtās, kad ir. Zilā zīme, ogre. Viņa ātrums nejūtās viņā vispār tādā ziņā. Te nespētu maksāt. Palaižam mēs priekšā, jo tos mēs noteikti noķersim. Precīzi ogre. Uzmanību, gatavību, starts. PS3. Baigi sportiskais viņš nav, bet nu priekš pilnpiedziņas autiņa ļoti labs rādītājs. Voīti tev, laikam, ja es nemaldos 120, es tikai varu dabūt ārā. Te 150, tā kā uzskatu, ka 3 litra dīzelītī ir bišiņ druka iekšā. Jāiet kunga vietā aizmugurē. Savādāk Voyager klubs United skrien uz priekšu. Pagaidām, kā apsēdos, man kā pionierim iznāk. Opa! Nav jau saulīt, es tikai gribēju aizmugurēt tā kā iejusties kurortā. Labi, šito var nolaist. Sāksim rubriku, ko mēs te varam izārdīt. O, kafijai ir ļoti labi chromēta vietiņa tāda, kur nolikt. Ļoti skaisti, bet es sēdekļiem tur ir noteikti, kur atbīdīt atpakaļ, to viņu pamēģināšu. Visu kārtībā vārti izlaisties, tīri normāli, es jau nobijos. Man bišiņ alerģija, zini, pēc kadija. Es no, ar kadiju vienreiz aizmugurē pa lielāku gabalu pabraucu. Tur man likās, vāks ir visam. O, tur tošnam bija jāsēš tā kā pionierim, bet te visi kārtībā. Vienīgais, ot, kafija tagad bišiņ slīpi stāvēt, šito vajadzētu zemāk. Bet nekādu problēmu. Tas nav kafijai domās, noteikti talutiņam bagāžnieks. Mums vēl vajag pa ceļam uztaisīt rubriku gulēt. Nu, gulēt, es domāju, pat var netaisīt. Te var mierīgi tāpatās kā X5, kā visos džipos sēdekļi salokās, nekādu nav pilnīgi problēma. Spidometrs mums ir liels priekšā, viss kā vajadzīgs.
braucam mēs, mums gan 104,3 dzeltena vesti pa rokai. Ja gadījumā iestīgam, vajag pa gruntenīti vēl bišķiņ paņemt tādu skaidru nodot. Te, kur visa pečkas vadība aizmugurē, sēdekļa apsilde aizmugurē, USB, viss, kas vajadzīgs. Summit komplektācijai lūka, ne pa jūkam tādu. Nē, nu kā jau vietu atliektiem galiem, tādā ziņā viss ir labi, nekāda vaina nav. Jau kādu laiciņu ir pabraukt. Dīdos es gan te, bet nu, pārējais viss ir pa lielam labi. Garlaicīgi tāpat braukt, mēģināšu kaut ko pakārtot. Sakārtot, salocīt, paskatīties, kā ir braucot locīt kaut ko. Tā, šitais vienkārši iet uz augšu ārā. Tas ir tāds plasmas pēc skaņas, ļoti tāds turīgs. Tā. Tālāk mēs vajag, ko mums vajag, vajag. Tā, viss vienkārši, taisni nolokās, nav nekādu vienkārši problēmu vispār. Rubrika pālis. Abanā. Abanā. Tu zini? Tāds nu manam augumam, 1,80 m vai ne? Babuškā man ir ērtāk, vai ne? Grandā Voyagerā vēl ērtāk. Beņķis, protams, uz priekšu. Nē, nē, nu kāda vaina. Kas tev var arī vajadzības gadījumā? Nu tā, zo, es tev teikšu, tas garumiņš nav tāds lielākais. Es sieviņas tur būtu, nu teikt, daudz ērtāk. Var arī pamēģināt šito nolaist, varbūt nē, nevajag viškam apmēram izskaidrs. Nu, katrā ziņā taisni no virsma iznāk, kaut kādus matriķus var izdomāt, un visi ir forši arī, ka brauc, vai ne? Pieņemsim līdz kriestiem. Es nezinu, laikam jau ir viss labi, nav ko te kašķi meklēt. Trietā, laikam aizmugurē sēdē, tā nebūtu labākā opcija, jo te pa vidu tā ļoti draudzīgi, mīlīgi jāsēž. Kā jums stūrējās? Labi. Cik lieka tā dzīmi pa braukšanu pie stūres? Kāds vērtējums? No 1 līdz 10? Nav. Nē, normāli. Pacifika labāk patika vai sliktāk? Nē. Mēs tik reti braucam, ka vairs neatceramies. Pārsvarā uz zirgu brauc, līdz pa zirgu labāk, ērtāk te var sēdēt. Zirgs rati kratās. Ko? Jā, varētu būt. Pa Pacifiku? Nē, šitā ir augstāk. Ir viņa arī tāda. Nu, džip veidīgs, jā. Mazāk apdāju. Lielāku mašīnu. Jā. IQ tā ir, un man nav īpaši ar ko salīdzināt, saprotu, es pagājušo ziemu braukāju to X5, bet X5 bija 2008.–2007. Gada, vai ne? Nu, nevar salīdzināt ar 16. Gada mašīnu, vai ne? Tas pilnīgi garām, vai ne? Protams, ka ja man ot, vai ar šito braukt, vai ar X5, noteikti ar šito izvēlētos, vai ne? Bet ot, 8. Gada Grand Cherokee, nu, man viņā vispār nepatīk braukt, vai ne? Tas tieši tas pats, kas 8. Gada Voyage, vai ne? Tāds plasmasa gabals, vai ne, bet neesmu kaut braucu ar jaunāku bembītu, noteikti, ka vajag patestēt arī tādu, un tad saprast, redzi. Ah! O, uz priekšu redaru var pārlīst, nav tik traki. Vēl var ēst, vēl zapas. Pārvietoties var uzreiz zvanīt sāk, ja nav piesprādzējies arī blakam. Es varu braucot mašīnu cilāt augstāk, zemāk. Kā tu gribi augstākā vai zemāk mašīnīt? Viss atbīdās, sabīdās, paceļās, lai vieglāk izkāptas. Viss pie ekstrām. Tā, kad stūri uz turienu pagāja tāda garmoška vai ne tāda interesanta. Kaut kā savādāk, citur pieņem tāds resnāks kaut kas ir.
no ārpuses samuklāsim, sapucēsim, tad filmēsim. Braucam tālāk. Nevis Pacifika lančija maksā 11,550, 12. Gads. Lēta tas nav, bet ja svaigi atzīta tāda bombonka, tad viņa ir noteikti arī cena attiecība. Duk, vat šitādas visādas bedras, tomēr ar džipu, ziniet, viņas tā nejūt. Tāpēc, laikam, mūsu ceļiem ļoti piemērots tāds džips ir. Pie Andra ciemos. Apsties, kas man te ir uztaisīts. Sen gaidītais. Ej, tu no savu šitā iepakots, klausies. Es negribas pakot ārā. Opanā. Skēma tāda. Andris man iedeva šitādu sprādzi, šito es iedevu, man muha uztaisīja, muhu es jums citreiz parādīšu, vai ne? Tas gan lēni gāja, bet šitā jostiņa man cerams, ka kalpos līdz mūža galam, ne? Ja iepriekšēju es nokalu, nu, es aiku kaut kādu 30, bet to es tur kaut kādu, nu, kaut kur tā, un kaut kādu pašanu 30 gadu atkal iepagājuši. Jā. Apsties, Voyagers dīmīta galā. Ej, tam mums. Es saprotu, visādas opcijas varēja apšūt, varēja to iegravēt, visu, ko sirds vēlās. Kas vēl tev te interesants ir? Tev viss, kas ir, klausies. Jostu jebkurai gaumē, vai ne? Jā. Tā kā, es domāju, ka nekur citur jūs tādu neuztaisīsiet, kā tikai šeit. Nu, šitā tāda ļoti īsiņa. Tas uz ekrāna, redz, jā. Tu var mainīt krāsas, tu var mainīt sprādes uzreiz pie jostas klāt. Tu, visu, ko tu redzi, kas tev ir uzdēt, jā. To tu var arī, redzi, izdarīt. Lūdzu. Mājās. Tā šitā... klientiem, jā. Tā arī ir ausuklīte ar iniciāļiem, vai ne? Tad tas ir kas Latvijas balzāms? Super, kas lēni nāk, tas labi nāk. Oi, cik forši. Vēl viens papildus biznes, tas ir makšķerēšanas spoļu remonts. Tas, ko es vispār nevelku tanī jomā. Redz, kur ir jau kastīte, kaut kas satīts, salabots, laikam, ja viss iztaisīts. Stāv uz remontu, jā. Cik dārgākā spole maksā? 900 eiro. Štučka spolīte. Nu tā ir, tas ir hobijs, pa hobiju jāmaksā. Kā man patīk šitais viss tāds čik, katra presīte. Apsties, te šitos burtiņus var visus to iegravēt, ko vajag, ja? Var iegravēt. Pēteris, Jānis, Adolfs, visu, ko sirds vēlās. Anģa, čau! Paldies tev! Tev jau viss gravējās, ne, ar fito. Vien. Tev jau viss gravējās ar lāzeru. Ak tā. Tev jau tavs, tie sarežģītie simboli viss jau kravējās un lāze. Tāds sīkumiņš kā kompis nokrit, ja? Čau, Anģa. Čau, paldies. Paldies. Nu, kaķi, tu visu laiku mans sekotājs. Kaķis ir mans sekotājs. Tā kā, baigi labi. Ievērtējiet, kā jums. Es vēl nevaru pierast. Nu jā, tu ar Dievu tieši, čau. Zini,
atklāt sakot no džipveidīgiem XC90, es kaut kā, ot tas man tā iekrita, tik ērti viņā bija. Zini, šur braucot, es jau it kā biju atradis sēdekļiem īstāko pozīciju. Ot pasakiet, kāpēc tā ir uztaisīts? Es braucu ar Mercedes busiņu Viano, nē, bet jaunāks, kas viņš skaitās gav, nē, jau gav, bet, nu, pieņemsim Viano, visjaunākais. Viņam arī vispilnākais sēdekļa regulācija, 50 opcijas piepumpējās, tāpat kā šeit, un saproti, un tu pumpē, un tur drusciņ, un tāpat vot tā, lai būtu tā konfektītē, nu, nevar, vot tad pašā Voluķī XC90, kā apsēdos, viņā bija ērti, es izbraukāju visu, viņā bija ērti, bez gala, tad pašā Voītī vai Dodžā vai nekur vēl tajā pilnā augša, viņam nekas neregulējās, tu apsēdies, un neko tev neprasās, viss ir ideāli, a saproti, vot te it kā tu vari noregulēt 100 veidos, bet vot tā, lai būtu tāda bomboncīņa, vot kaut kā es nevaru to vidus mēru atrast, bet tas tikai laikam manam mugurkaulam citiem ir viss normāli. Un saprotu, vot, un 12., 13., 8., 10. Gada vojīšiem, vot ar šitais pats bija, vai ne, ka es arī tā vot, nevarēju iekārtot. Nē, viņš ir ērts, pakaļēju vispār, tur viss ir ideāli un viss forši, bet vot muguriņu es visu laiku tikai pabraucu, kaut ko drusciņu paregulēju, kaut ko tā, bet tā ir jauns un jauns, tur nav ko vispār runāt, viss ir ideāli. Nē, no ātruma ziņā tā tošana viņā vispār nejūtās, tu brauc tāds. Kaut kāds 1-3 tik mierīgi, pilnīgi tā. Vidējais patlēriņš arī 8,1, un es tev teikšu, priekš tādas mašīnas 3 litri, tas ļoti labi, un tas ir vidējais no 800 km. Man pašam kādreiz bija 99. 2000. Tāds Grand Cherokee, vai ne? Un tur bija tie beņķīši vispār tādi mīkstie, iegulies tur. Bet zini, kas man viņam besīja laukā? Man bail bija braukt ar viņu. Es no sākuma domāju, ka tas manam džipam kaut kas nav aizmugurē, viņam pakaļ visu laiku tā šūpojās, savrot. Bet nē, viņiem tā ir. Un kad piešaujās cilvēki, tīri ērti ir, vai ne? Nekā. Viņš tāds arī domāts mīkstējs variants aizmugurē. Es no sākuma tošu pa sotaku ātrāk man baidījos tāds. Likās ziemā zini, ka viņš tāds nestabils vai kaut kas tāds, bet viņam tās pakaļas visiem tādas bija. Braucu tieši Rīgā gandrīz iekšā un skatos, o, bratella, nu šitais bratella man vairāk sirstiņu silda, es kāpēc man tas tāds, saproti? Vecā pauzīte ir vecā pauzīte, tur nav jautājumu tāds stīgā, lai vēl būtu vispār forši. Zini, muzons tāds normāli, bet nu, basiņš prasītos lielāks, bet tā ir labi viņam, tā skaņa kopējā, visi šitie pīstulīši, tā diezgan forši izglītas varot. Vismaz smuki gaismiņas izskatās trolejbusā, tāds džīk. Deg, kā vajag sumit. Ai, nav tik viegli izņemt, viņi redzi piesprādzē. Tātu skatiņu uzreiz no jumta. Rēliņi, dubultā lūka. Lūku pat neataisīju rīt, ja lietus nebūs, tad patestēsim. Nu kā, nu parastā lūka dubultā vienkārši. 2400 mūsu mazulītiem pašmasa, tāpēc nav kā Pacifika. Nu, ko mēs redzam no sāniņa? Bremžu diski noje. Nu labi, nav nekāda vaina, nav ko pie viņiem kasīties. Visi ir ideāli, pamatīgi lieli. Bremžu kluči ir mainīti. Dzīves laikā vēl kaut kas tur noteikti ir. Pneimiņa. Ksenonam reostatiņš vai nestāv. Tā kā viss skaisti, labi, protams, Voiloka dubļu sardziņi, bet dzīvi, viss kā vajadzīgs. Ejam tālāk, Parktronics, viss strādā, eņģeļats vai ne, distances vairotājs. Tad ir tieši tas pats viss, skaisti arī te ir, slieksnīši uzlikti papildus tādi forši. Redz, bišķiņā noaudzis, tas autiņš ir ar piķīti pa vasaru, to visu mēs tu viņās sapucēsim, uztaisīsim. Aizmugurē ar precīzi tāda pata bilde, vojluciņš, tas pneimiņa, bremžu diskiņi, normāli.
Lielie diski riteņi viņam ir uz 18, 265, 60 ziemenieki. Braucami, labi. Ejam tālāk. Summit komplektācija. Šitenī pusē identiski tas pats. Pacelsim augšā no apakšas, papētīsim. Ne, ja vizuāli nav, viņš mežus redzējis, var teikt, asfalta mašīna, ogres mašīna pat džungļiem nav dzīvojusi. Tādā ziņā tas ir labi. Reku, visi plasmasiņi, nekas nav aplausts, viss ir vietiņā, viss ir skaisti, vai ne? Tālāk pustasis amīšis, ričagi, visu to skatāties. Vienkārši es parādīšu tā vizuāli, lai apmēram jums ir priekštats kāds. Izskatās granšs roki no apakšas, vai ne? Nu, nav nekas sarežģīts, atkal ir vienkāršāks, pa vienkārši viens plaukts augšā, plaukts apakšā, hamīts ar štoku, kur puses iet cauri. Viss ir vienkārši elementāri un labi, man liekas, pat diezgan pamatīgi viss izskatās. PDF filtri, te nekas nav graizīts ārā, viss te ir iekšā pilnīgi. Sadales kārba vai ne, kas, dzīk kā motoriņš bišiņ ir nu, aprūsējis, bet tās ātruma man pilnīgi nemazina. Vajadzētu viņam kaut kāda seļiņa sapūst pa virsu vai ne. Ejam tālāk, skatāmies tālāk, reduktors. Nu, viss te, protams, ir savs apskatis, viņam pa nulēm ietas, nekas tur nav tāds. Pilnīgi aizmugurē redz kāds liels alumīnija plauks, tāds nepajokam. Elektro roķenīte, tas viss ir kā standarta mašīnām tagad tās apakšā ir lodbalsts vai ne? Augšā, nu, protams, neatkarīgā piekare viss, tas tā arī viņam savādāk nevarētu būt. Nu, šitāds apmēram izskatās mūsu aparātiņš vai ne? Apsties, kas te papnējumos pilvenu, nepajokam. Nepajokam. Nu, vat šitāds te apmēram ieskats ir Grand Cherokee divi izpūtēji, nav butaforijas, galiņos ir viss kā vajadzīgs. Nu šitāds Grand Cherokee vojloka šitās apakšējās šķitas, viss ir vesels, viss ir labs. Īstenībā, vat saproti, kad vat pabraucu ar džipu pa Rīgu, pa bruģi, pa visu, nu patīkamāk ir ar kārtu braukt, nu protams, ka viņš ir klusāks un negrab, un saproti, Latvijas ceļiem piemērotāka mašīna. Protams, kam vajag džungļus, tur nav jautājumi. Tas arī visur labāk. Es vienkārši domāju, kā pareizi būtu kaut kādu korozijas apstrādīt, taisīt. Nu, protams, visas šitos te laukā vojluciņus vai ne, visu izpūst. Un pēc tam salikt apakšā, kur tiek. Un sliktāk jau nebūs, tikai labāk. Diezgan svaidas mašīnas redz, kad sanāk pulēt vai ne, kāda pulē, nu visi četka pat nav neviena tāda, saproti, švīciņa, kuru vajadzētu ar dziļāku pulēšanu, visi patīk, un tāds iziet laukā tāds. Jau uz pacēlēju viņš tāds, saproti, tā foršāk to apakšu tāpatās uz ceļiem, tu tā neredzi. Es pacēlēju katru tādu uzreiz arī ieraugi, aha, te vēl maliņai vajag uzlaist tur drusciņi, zini, tāds gaisma savādāk rīt. Nu, jau tā speciālās pulētāja gaismas, tad tur visu savādāk redz, bet mājas apstākļos, servīze apstākļos, manos apstākļos labāk šitā. Es tā domāju atšķirību, viena puse kapotam ir nopulēta, ar vasku otra nav. Tā kameriņā redzat kaut ko? Zācīt, kā šitā ir tāda pelēcīgāka. Bet tāda baigo atšķirība neredzu. Nē, ir spožāka kārta. Ir vaskiņšas reiziņš tādu iedod bišiņu možumiņu un noteikti visu sūdu arī ūdeņu vieglāk noticēs un visu kā vajadzīgs. Tu zini, tāds viss čotkīs tā, ka ir visam pāri. Pat vod, redzi, te tāda, kur varbūt vajadzētu ar smužpapīru bišiņu pāri, no sākuma plānu pāri tāda kā. Bet nu nē, tas es to neuzskatu pa vajadzību.
Tāpēc, ka katra lieka beršana tāpat taisa krāsas slāni mazāku, lakas aizsardzības slāni mazāku. Un tāpat tās šito, zini, ot, ja tu šitā te pēti, skaties, ai, brīni, te kaut kas. Un tur jābūt končenam cilvēkam, brīni. Kopējais skatiņš smuks, akurāts, spīdīgs, viss ir kā vajadzīgs. Es nezinu, man liekas tās patiešām čutkis, vienkārši sen tāda jauna mašīna nebija pūlējis, tāpēc arī tā priecājos. Trīs litra dīzelīts, džīp. Neko nekomentēšu pa motoru, es nezinu, paši pētot, paši skatoties. Andris pat negaida 10 000, viņš vienmēr pirms 10 000 eļļu nomaina, vai ne? Visas eļļiņas mainītas viņa braukšanas laikā, vispār nekādu problēmu nav bijušas, vai ne? Katrā ziņā motoriņam vieglas puteklīts, labāk cits saka, vai cik labi, kad nomazgā, tā man tas nepatīk, vai ne? A cits atais kapata, kā šeit viss ielaists, vai ne? Nu, cik cilvēki tik galvenas, protams, ka placīdēji, ka laik visu, lai ir sterīli, zinu, tu ataisi tā kā jaunajai mašīnītē. Bet Andris pats vēl brauks, ieliks reklāmā un sieviņa viņam braukā pārsvarā, viņš pats ir fūrists, vai ne, un pārzemēm dzīvojās. Tā kā, lai ir darba stāvoklī, tā kā jābūt. Motora pārseks ir baigi vieglais tāds alumīnija, vai ne, un priekšējais pārni arī ir alumīnija. Es domāju, ka tas ir labi, vai ne, jo tāpēc, ka parasti kā vojītim šitam pirmais, vai ne. Alumīnijam jau arī kaut kāda korodācija rodās, bet tas nav tik sāpīgi. Bagāžas nodalījums šitāds izņēma oriģinālais džīp tepiķīts ārā, vai ne, attaisu vaļā. Donkratiņi, ritiņi atslēga, viss ir Voyager kluba karodziņš, kas tas pa ūdeni kaut kāds ir, strūgniezīts. Nu, te viss tāds ikdienas vajadzībām, vai ne, smuks apsties. Sabuferīts stāv sāniņā, kurš bišķiņ basiņu piedot klāt. Nu tāds, paliels bagāžnieks un foršs. Viens, divi un divāns, vai ne? Saldas sapnīšas. Gribēju fotosesiju uztaisīt, kamēr nav lietus. Lietus nav, bet tāda rasiņa krīt. Tāpat jau tāds nebūs vairs skaistais skats uz dzīvi. Kurš tāda fotosesija jāuztais. Vēl jāuzbrauc, kur tā šlīpi bišķi. Tāds močņaks, zini, ja tev ir tāda forša būvniecība, visa tāda firma tev pa mežiem vai kaut kur jābraukā, ja tev ģelēji vajadzīgs labs aparāts, jautājumu nav. Ir prestižs, saproti, nav tā, ka tu atbrauc ar kaut ko tādu, šitais vismaz tādu, iedot tev vērtības sajūtu. Es jau daļus bildīts, apsties stūri tāda, nu, ne koka, bet tipa pa koku. Tumšais koks, zini ko? Es kāšu tumšu salonā gribu papētīt kā tā lūka. Dāj, piedarbinam. Un tu esi ar dabu kustu uzreiz panorāma augšā. Nu, kaut kāds šitāds ieskatiņš pa Grand Cherokee. Neko sliktu nevaru pateikt, ja gribētu tādu pirkt. Šitais noteikti nav sliktākais variants. Vismaz nav bliesa, nav nekas ķīmiķots, nav nekas darīts. Oriģinālais 160-nieks. Jauns nav, bet ir labs. Ir labs. Protams, kādu īkšķītību.